kā dzirdējām, Jevgeņijs Linkevičs pirms mačā zina, ka nu komandai ir augsti mērķi tālākajām cīņām par čempionu titulu, tikmēr izdodas atklāt maču rezultātu. Prizmas hokejistiem vārds gūst Aleksandrs Fadējevs. No Fadējiem arī šī ir viena otrā spēle Prizmas hokeju sastāvā. No un pašlaik aizdīts ir viena 2 minūtes un 13 sekundes. No pašlaik Reins Demeters savā laukums pusē piespēl aplokam. Piespēl uz labo malu, tur Remiņš ar ripu. Slido vārtu virzienā, izdara metienu un gūst arī vārtus. Izdodas Jelgavniekiem visnotaļ ātri rezultātu arī izlīdzināt. Jaunu pēc Olaf Aploka piespēles līdz vārtu priekšā aizlauzās Rihards Remiņš, pats arī guva vārts, un līdz ar to ir panācis 1-1 pašlaik. Pašlaik pirmajā periodā spēlētas 5 minūtes un 38 sekundes. Pašlaik Prizmas hokejs savā aizsardzības zonā atgūst ripu. Tāls metiens pacelt tiesnešu roka, sakos pirmais norādījums šajā spēlē, skaidrs, ka es vairākums būs Prizmas hokejistiem. Pašlaik Mihails Kokļins ar ripu, izdara metienu, tur vārtu priekšā, izdodas vārtos iedabūt ripu, jāizturētās soda. Nu, nepagāja pat minūte, nepagāja pat pusminūte, līdz Prizmas hokejs atgūva vadību. Pašlaik redzam epizodu arī atkārtojumā. Nu, tur vārtu priekšā nepiesaka palikt ripu, Tomas Nuka atradās uz ledus. Batraks. Uz priekšu ātrā tempā dodas Klaus Plānits, kreisajā malā Juris Ziemiņš, piespēles Ziemiņam un vārti. Izdodas Jelgavas hokejistiem panākt 3-2, izvirzīties pirmo reizi šajā mačā arī vadībā. Nu, pašlaik spēlēts 14 minūtes un 9 sekundes. Nu, metiens pa vārtiem, tur vārtu priekšā uzreiz 3 Prizmas hokejisti. Neizdodas, ka viņiem atlāk šo ripu. Var raidīt vārtos. Nu, un pašlaik Gads Gricinskis, viens pret Aleksandru Fadējevu, tiek garām Fadējevu. Nu, un gūst vārtus. Gūst vārtus, uz to arī norāda mača galvenais tiesnes. Nu, un izdodas skaitliskajā mazākumā Jelgavas hokejistiem panākt 4-2. Izdevās epizodu izmantot Gatim Gricinskim, nu, kuram šis šajā mačā jau otrais vārtu guvums. Nu, un vēl 56 sekundes skaitliskajā vairākumā spēlēs Prizmas hokejisti. Aploks. Nomainās Prizmas hokejisti. Aktīvu presingo straupu, izdodas arī patgūt, Macijevskis gūst vārtus. Izdodas Prizmas hokejistiem panākt 3-4, trešā perioda ievadā. Aktīvi darbojās ar Dāvis straupu, atņēma pretspēlētājiem ripu savā aizsardzības zonā. Nu, metiens vārtiem, tur vārtu priekšā bija Artūrs Batraks, viņam gan neizdevās pielabot metienu. O, tikmēr ir otrā laukuma galā Mihails Kokļins. Un gūst vārtus, izdodas Mihailam Kokļinam gūt vārtus. Centās piespēlēt ripu partnerim, taču šķiet ripa atlēc no kāda no jākā aizsarga slidām. Un vārtos lidoja starp. Jā, nu pašlaik gan aktīvu spēle labu komandu izpildījumā, galu galā rezultāts neizšķirts. Nu, noteikti ļoti svarīgi tas, kurai no komandām pirmajai izdosies gūt pirmos piektos vārtus. Pašlaik Kusiņš ar ripu, izdara uzmanību vārtu priekšā. Nu, un izdodas izvirzīties Prizmas hokejistiem vadībā. Tur Mihails Kokļins saņēma piespēlu vārtu priekšā, apgriezās un guva piektos vārtus. Nu, visnotaļ viegli Kokļins apspēlēja Tomu Nuku. Viņam neizdevās saņemt Jasjons ar ripu. Piespēlē Gricinskim. Un skaisti vārti, izdodas Mikam Komulam gūt vārtus. Nu, ļoti skaisti epizodi, tur Gads Gricinskis apspēlēja pretspēlētāju, piespēlēja ripu Mikam Komulam. Nu, kurš bija pilnīgi viens, izdodas gan jelgavniekiem ripu atgūt. Nu, pašlaik Olafs Aploks dodas uz pretinieku vārtiem, izdara metienu, tas gan lido garām tiem. Piespēles centu, Macijevskis ar ripu, metiens, un izdodas Macijevskim gūt vēl vienus vārtus. Nu, izdodas Macijevskim gūt jau otros vārtus šajā spēlē, un tādējādi panākt 6-5, atgriežas Prizmas hokejistu vadībā. Nu, sprēka cīņā aiz muguras izdevies jums Ristīnī pāris uzvar šajā mačā ar 6-5. Pastāst, kādēļ pirmajā periodā nonācāt iedzinējos, tomēr pārsvars mums piederēja, gan izteikts.
Nu, bija nedaudz spiediens, jā, mēs viņam zaudējām pēdējās trīs spēles. Grūti mēs spēlējām ar viņiem arī, jā, viņi labi sagatavot. Bija mums plāns uz spēli, nedaudz viņš nenostrādāja. Pirmais divas periodas, jā, bet mēs turpinām cīnīties, jā, un rezultāts uz tablo. Pats guv divas vārdas. Es komandas snaipers, komanda uzcis izšķirošajās brīžās, kā to vērtē? Nu, nejauši trapi, nu, nekad tā negadījies, jā. Kaut kā uzmēt divas reizes trapi. Es nezinu, varbūt šodien tā bija veiksmīgā diena, jā. Bet, nu, principā tie metieni viņi ir, protams, nostrādāti, jā. Un kadreiz viņam ir jākriet iekšā, ja ir metieni, ir goli. Vai ceturtais vārdu guvums pirmajā periodā Zemgales jūs sapurnāja šis tridīgais vārdu moments, kad Rīpa gan lidoja vārtos, tad jūs uzskatījāt, ka tomēr viņi vārtos nelidoja? Nu, tur daži redzē, daži ne, tāda saspringta spēle, katrs vārtu guvums ir svarīgs, jā, un nedaudz mēs jau bijām tur 2-3 zaldētājus, jā, un tie ceturtie vārti, viņi varēja izšķirt, jā, vai nu mēs... Mums ir šanses, vai šanses ir pa maz, jā, un tā bija tāda nervoza situācija, bet mēs tiekām galā, dzirdtuvi parunājam, vot, un trešā trešdaļa bija normāla. Vai trešdienas zaudējums jelgauniekiem šodien palīdzēja motivēties, rast papildus motivāciju? Mēs, kā patīc, mēs jau trīs reizes pēc kārtīņiem zaudējām, jā, tur motivāciju. Motivēt sevišķi nevajadzēja, jā, visi saprat, vienkārši varbūt tā... Tā komanda, ar ko mums tieši grūti spēlēt, ir tādas komandas, ar ko nu, nav ērti, ja, teiksim tā. Bet nu, mēs savacāmies un vinējām. Nu, es domāju, ka ļoti labi pušiem tā spēlē ies līdzi play-offa. Kā pats domā, kā vērtē izredzes play-offos? Par čempionu titulu varat pacīnīties? No, priekš kam tā spēlēt? Protams, visi cīnīsies pa play-offu. Jāliek ir rākstos mērķis, kā tur ies, tur Dievs zina. Ja? Bet, nu, tik un tā mēs cīnīsimies pa medaļām, pa pirmo vietu. Paldies tev! Nu, neveiksmīgs zaudējums, saistoši gan cīņa, ko no šīs spēles paņēmt tālākiem, kādu mācību pēc guvuši? Nu, jāspēlē pēc treneru norādījumiem ir, jāklaus treneris, nu, nesanāca šoreiz. Sajuka spēle bišķīt, maiņas nojuka, nu, līdz galam vajadzēja cīnīties, nu, tur beigās. Nepaveicās arī bija iespēja arī iemest, nepaveicās. Viņam vārds ir ļoti labs un ļoti stabils stāvēja šodien. Un tā arī lielākoties nu, nepaveicās, principā, es teikšu, nu, varēja labāk, protams, kā vienmēr. Ko treneris pēc mača teica? Nu, tā ir konfidencionāla informācija, to labāk neatklāsim, tāpēc lai tas paliek pie mums ģērbtuvē. Kā vērtē pats savu sniegumu šajā spēlē? Nu, protams. Nu, bija labi, bet varēja labāk. Nu, tā kā jātrenējas, jācīnās, nu, gan jau būs sasniegumi. Jāturās tagad ir.